Pirmais rauns. Tā. Viņu tuvākie konkurenti būs Sems Vilabijs, Filips. Sems Vilabijs ir no Austrālijas, Filips ir no Lielbritānijas, kā arī jaunais holandiešu braucējs. Un arī Dodē, kas ir francūzs. Tātad šie ir top favorīti. Piedalīsies arī mūsu Edžus Treimans, kas noteikti var pārsteigt arī. Un šī trase esot grūta, bet es domāju, mūsu sportistiem tā nav neuzveicama. Un kur Latvijā visvairāk nodarbojas ar BMX? Kur? Kurā pilsētā? Nu, droši vien, ka Valmierā. Tieši tā. Tur ir tas nacionālais sporta veids, of all sporta veids. Avotos trase. Tāds ir. Trenārs Penis Malīgs diezgan labi tik galā ar mūsu doto uzdevumu. Jau trešo reizi ir ļoti labi. Trešo reizi, jā. Un tagad trenārs Grāvītis. Lielais satraucošais mirklis. Un izvelk tēmu. Dāvja Bartāna iespējas pirmajā NBA sezonā. Esi gatavs? Aiziet. Esmu gatavs. Sākam. Dāvja Bartāna iespējas pirmajās NBA sezonā ir visnotaļ, teiksim, ar lielu potenciālu skatīsimies uz priekšu. Tāpēc, ka Dāvs San Antonio Spurs sistēmā jau ir kopš 2011. Gada. Viņu draftēja NBA Indiana Pacers komanda, taču viņu draft tiesības aizmainīs citu komandu. Dāvs ir pārcietis divas krustenisko saišu operācijas savam ceļgalam, un to abas reizes pa viņu parūpējās tieši San Antonio Spurs organizācija. Tāpēc, un Dairs arī pēc tam sevi Laboro Kuča komandā ACB Spānijas līgā pierādīja sev ļoti veiksmīgi, tāpēc sev nopelnīja 2 gadu līgumu Nacionālajā basketbola asociācijā. Domājams, ka Dāvim būs ļoti maz spēles minūtes, taču viņam būs sev iespēja pierādīt, un viņš būs izcila treneru vadībā Greka Popovića, kurš izcīnīs 5 NBA titulus. Paldies! Yep. Cik vidēji minūtes spēlēs Dāvs kārtojas? Es domāju, ka Dāvs spēlēs vidēji aptuveni 7 līdz 8 minūtes. Viņš būs 11-12 spēlētājs rotācijā. Bet sastāvā tiks? Viennozīmīgi. Paldies! Ļoti labi! Kolosāli. Paturpinam ar nelielu muzikālu atslodzi, un tad jau pēc tam atgriežamies arī dzen ar otro raundu. Sūtam SMS uz 20205500, norādot, kurš tad ir tavs favorīts. Renārs Penezis, droši pasakāt vārdu mikrofonā. Jā. Čau visiem, ja kas vispār esi cēsnieks, tā kā cēs sarosās, balsojam. Urā, un mums otrs dalībnieks, Renārs Grāvītis. Renār, arī tev kāds vārds jāpasaka. Jā, noteikti. Balsoju pa mani, esmu no skaistākās Latvijas pilsētas Siguldas. Šeit cēsunieki noteikti uzreiz momentā oponē. Tā jau tāda ir Latvijā noteiktās cīņas, bet mēs turpinām. Jāni, vispār no kuras pilsētas tu esi? Es no Jūrmalas. Tu esi no Jūrmalas? Ko jūrmalnieki saka, ka Jūrmala ir skaistākā pilsēta? Protams, nu kāds savādāk pie jūras. Pie jūras, vai tad cēsim Siguldas ir pie jūras? Es domāju, ka ne. Starp citu, cēsim pamatīgi pilsēta pie jūras, jo tur dzīvo kājies. Bet ir laiks otriem raundam. Otrais rauns. Tātad otrais rauns āķīgie jautājumi. Pirmo raundu sāka mums Renārs Penis, tad otro sāks Renārs Grāvītis. Pareizi būs. Tā, jā? Jā. Renārs, tu esi gatavs pirmajam jautājumam? Esmu. Tad atgādināšu, ka par pilnīgi pareizi atbildi iegūst vienu punktu. Ja tu pajautā mums hintu, kas būs nekāds neliels pavadienas pareizi atbildēt, tad tu vari iegūt 0,5 punktus. Sapratu. Un tad pirmais jautājums. 2008. Gadā Pekina, 2012. Gadā Londona, 2016. Gadā Rio, 2020. Gadā kas? Tokija. Pareizi. Tieši tā pirmais punkts. Renārs Penezis klausās. Šis bijušais spēlētājs, kurš Latvijas izlases kreklā aizvadījis 82 oficiālās spēles, starpsezonā kļuvis par vienu no Latvijas spēcīgākās hokeja komandas galveno treneri. Par kuru bijušo spēlētāju ir runa? Jānis Blums. Par hokeju? Es jau iedomājos. Tad vēlreiz var būt jautājumi. Es jau biju izdomājis atbildīt jautājumu. Tātad šis bijušais spēlētājs, kurš Latvijas izlases krēklā aizdījis 82 oficiālās spēles, starpsezonā kļuvis par vienas no Latvijas spēcīgākās hokeja. Uzsāks uz galveno treneri. Par kuru bijušo spēlētāju runa? Normunds Sējais, Dinamo Rīgas treners. Pārliecināts, ka viņam 82 spēles? Jā. Nu, šoreiz nebūs. Nebūs, tas ir Rodrigo Laviņš. Jā. Normans Aiz arī ir kļuvis par treneru, bet viņam nav 82 spēles ilusē. Tad turpinām ar jautājumu Renārim Grāvītim. Spēlētājs kļuva par aizvadītā Eiropas čempionāta futbolā labāko vārtu guvēja, gustot 6 vārdus. Kas šis ir par spēlētāju? Cristiano Ronaldo? Nepareiz atbilde. Pareiz atbilde Antoine Griezmanns.
Jā, Ronaldo nemaz tik daudz tās vārdas, man šķiet, ka neiesita. Pavisam nesen uzzinājām, ka viens no Latvijas vīriešu izlases balstiem ir pievienojies Latvijas čempionu vienībai VF Rīga, tā pierakstoties jau 13. Klubā savā karjerā, kura kluba sastāvā Jānis Blums līdz šim ir aizvedījis visvairāk sezonas. Trenār, mīļais Jānis tagad, Blums. Tagad tu... būs sazvērstības teorija, kad zināji jautājums iepriekš. Tātad jautājums, kura kluba rindās viņš ir aizvedījis vairāk spēles. Jā. Bez vairāk sezonas. Sezonas, vairāk. Tā, ņemt hintu vai neņemt hintu? Nu, paņemsim labā. Šis klubs spēlē Eiropas spēcīgākajā basketbola līgā. Ņemot vairāk arī kluba panākumus, protams. Jā, tas varētu būt tad Bilbao basket. Tieši tā. Atbildi ir pareizām. Precīzi. Punkts. Tad piektais jautājums Renāram Krāvītim. Pēdējos 5 Tour de France velobraucienos dominē viens nācijas pārstāvi, kur uzvarējuši 4 no 5 velobraucieniem. Par kuriem diviem sportistiem ir runa? Kristofers Frūms. Un otru. Otru nemācējuši pateikt. Labi, tad puspunktu tev varam iedot. Tas ir, nu, Kris Frūms, bet, nu, principā, jā, tas pareizi domāju, otrs ir Bretlīs Vignits, kurš vienreiz triumfēs. Bet, nu, Kris Frūms, jā, viņš triumfēja arī šogad. Viņi var saukt arī par Kristoferu, gan jau, ka viņš neapvainojās šajā brīdī. Tas viņa pilnais vārds ir tā. Sastais jautājums. Renārs Menezes klausās. Latvijas olimpisko komandu divus ciklus pēc kārtas 2004. Un 2008. Gadā iepriecinājuši čēpmetēji. Attiecīgi 2004. Gadā Vadimam Vasiļevskim iegūstot sudrabu, bet 2008. Gadā Aināram Kovalam, lūk, jā. Kurš šķērmetējs tikmēr uzvarēja abās olimpiskajās spēlēs? Tas bija Norvēģis Andrejs Storkilsens. Precīzi, jā. Ļoti precīzi. Turpinam ar jautājumu Rendam Grāvītim. Tad Latvijas pludmales volejbolistiem šīs būs trešās olimpiskās spēles, un šoreiz Latviju pārstāvēs Aleksandrs Samēlos un Jānis Šmediņš. Kuras olimpiskās spēles bija pirmās, kurās pludmales volejbolskā sporta veids tika iekļauts? Tad jāmin ir gads un norises vieta. Es domāju, ka tās ir... Varbūt varētu hinta tomēr. Hints būs Latvijas olimpiskā komanda šajā olimpiādā iegūva vienu medaļu. Tā tad tās ir Mārtiņš Pļaviņš un Jānis Šmediņš šo medaļu iegūva bronzu, un tās bija Londonas olimpiskās spēles. Nē, Pekins, nebūs arī 1998. Gada Atlantis, tās jau bija pirmās, kur pludmales volejbols tika iekļauts. Tās es neesmu arī redzējis. Un jā, un šajās, kur Pļaviņš ar Šmēdiņu iegu bronzu, mūsu ēmēr bija Šambārgam zelts, tā kāda mums bija divas medaļas. Šī gada, Renārs Penes gatavojas jautājumam, jā, šī gada NHL drafts kļuva par kārtējo, kurā tika draftēts arī kāds Latvijas spēlētājs. Šoreiz Vancouver's Canucks draftēja Rodrigo Ābolu, un viņš kļuva par 36. Latvietu, kurš draftēts NHL. Tikai daļa gan no šiem ir spējuši tikt līdz NHL, un 4 spēlētāji no Latvijas NHL tikuši, pat netiekot draftēti. Divi no tiem ir Raits Sivenans un Ronalds Ķēniņš, bet kuri ir pārējie divi? Hints. Viens ir vārdsargs, kurš šobrīd strādā par treneri, otrs uzbrucējs, kurš pēdējā sezonas pavadīja valstī, kuras pilsonību arī ieguvis. Tā tad es liktu tad uz Pēteris Skudra un... 0,25 punkti tev ir, jā. Vītoliņš, Vītoliņš. Otrs ir Herberts Vasiļevs. Nekas. Gan jau, ka kaut kur bija uz mēles gala. Otrais, kur tu gribēji svelgt, piemēram. Un tad pēdējais jautājums Renāram Grāvītim. Eiropas līga futbolā tiek uzskatīta par otru spēcīgāko klubu turnieru Eiropās Čempionu līgas. Kura komanda Eiropas līgā triumfēs visvairāk reižu un cik reizes? Tad par komandu 0,5, un ja tu vēl pasaka reižu, skaita vēl 0,5. Droši vien vajadzēs pavadienu. Hints tad ir tāds, šī komanda spējas uzvarēt arī pēdējās 3 Eiropas līgas sezonās. Es dotu, ka tā Spānija, bet precīzi komanda nepateikšu. Nebūs, he? Laikam šķiet, ka ne.
Tā ir Seviļa, jā, tā bija Spānija, bet, nu, jā, Seviļa 5 reizes uzvarēs arī pēdējos 3 gadus. Noslēdzošais jautājums, 10. Jautājums Renāram Penizim. BRC jeb pasaules rallija čempionāts noteikti jau kopš 1973. Gada, bet braucēju čempionātā kausus sāka izcīnīt 1977. Gadā. Kuras valsts piloti izcīnījuši visvairāk titulus VRC vēsturē un cik tieši? 0,5 punktu par valsti un 0,5 par reižu skaitu. Hintiņš. Šīs valsts sportisti pēdējo reizi triumfēja VRC 2002. Gadā. Bez mazai vakar. Bez mazai vakar, jā. Labi. Slikšu, ka tā ir Lielbritānija. Un ir jāgi minēt tev vēl. Mini reizes, 0,5 reizi punkti par reizēm. Jā, nu tad es teikšu, ka 14 reizes. Tas gan bija precīzi šāviens. Valsts ir nepareizi, valsts ir nepareizi. Bet reizes kāds ir precīzi. Valsts ir Somija. Markus Granholms bija pēdējais. Mums nevajag papildi jautājumu, cik es noprotu pēc punktiem. Nevajag, jā. Pēc punktiem mums ir tā, ka Renārs Grāvīts izcīnījis ir 1,5 punktu. Renāram Pēnezim ir 2 punkti, veseli 2 punkti. Es teiktu tā, viss izšķirās komentēšanā. Jā, ir pienācis laiks raundam numur... Trešais rauns. Un sāks mums, kā es sapratu, Renārs Pēnezis pareizi, jā? Jā. Renāt, tūtaļ uz ekrāna parādīsies tavs mīļākais sporta veids. Vai sestais mīļākais? Šis ir sestais mīļākais sporta veids. Tev būs dot precīzi minūte laika un atskaits sākas tieši tagad. Jā, sveiki dāmas, kungi, maisaimnieces un divāni eksperti. Esam savākušies šeit, lai skatītos manu 13. Mīļāko sporta veidu ūdens polo. Tātad redzam, kad noteikti šie ir horvāti ar rūtainajām cepurītēm, peltcepurītēm. Un viņi pretī, ja nemaldos, redzu, ir itāļi. Tā šīs ir viens no grandiem šajā sporta veidā. Izstāsts, ka šis ir arī olimpiskajās spēlēs noticis šis mačs. Un šeit notiek saspēle, kur itāļi saspēlējies, bet horvāts ir parāvis aiz peldenēm un norāvis uztaisīs sodu. Tātad turpina saspēlēties itāļi. Te viens māna ir gatavs mest. Saspēle, horvāti ir labi ieņēmas pozīcijas, neļauj viegli izdarīt metienu, bet varētu sekot tālšāviens, tālmetiens tā teikt, un laba saspēle un brīvs, un vārti, tā līdz izspēlē līdz tukšiem vārtiem. Nu, lūk, ar gongu arī dzen noslēdzās, un vārti arī izsauciens. 13. Mīļākais sporta veids, lūk, tavs. A, kurš ir pirmais? Kurš ir pirmais? Basketbols. Labi, es mēģinu tagad tikt skaidrībā un otru sižetu, tā teikt, mums atrast komentēšanai otram Renāram. Nu, lūk, Renāra Grāvīte, kāds ir tavs mīļākais sporta veids? Viennozīmīgi, tas ir basketbols. Basketbols? Un basketbols mums tas savākušies. Skaidrs, labi, bet basketbols... Šoreiz tev nav. Es sanāks komentēt. Nu ko, iepazīstamies aši ar to, kas rakstīt, kas šis ir par sporta veidu un startējam pēc 3, 2, 1, aiziet. Esiet sveicināt sporta draugu šajā skaistajā 5. augusta vakarā. Skatamies vienu no hokeja paveidiem, kurš notiek bez slidām, bet ar īpašu veidu nūjām, kas ir līdzīgs kā lakrusā, tikai to pamatnīte, līdzīgi kā hokeja vārtsargiem. Nūju lāpstiņām nav izliekumi. Kā redzam futbolu, tas viss notiek tādā kā futbola laukumā, un pretinieku skaits ir diezgan nenosakāms, jo spēlētāji skrien no viena laukuma uz otru laukuma gala. Var teikt haotiskā veidā, taču pašlaik redzam, ka notiek organizēts uzbrukums un oranžā krāsā tārtie Nīderlandes sportisti cenšas izspēlēt savu ragu kombināciju un notiek spēcīgs metiens pa vārtiem un tiek gūti vārti! Ja, abas divas spēles man šodien ir beigušās ar vārtiem. Pasties, cik precīzi atrad. Tu esi, un apsties, cik es precīzi pat uzliku to, ko tu esi vēlējies, lai es uzlieku. Tas ir tiešām pārsteigums, jo iepriekšējā reizē es ņēmu un liku, kā es gribēju. Tā nevajag darīt, tā nevajag. Bet, protams, ka es Jāni ņemu vērā tavus ieteikumus, kā vienmēr. Nu ko, balsošana noslēdz tieši tagad, visi noslēdzam balsojumu, mums jākopo rezultāti. Stop, pietiks,
Zan aizraujoša un saspringta cīņa starp diviem Renāriem. Esam, šķiet, ka noskaidrojuši uzvarētāju, vismaz pēc Jāņa sejas tā izskatās. Kāpēc? Kas tev liecina? Tu ļoti nopietnis. Tā, parasti cīņas sākumā tā iestāds vairāk tāds muntrāks, bet tad, kad tu zini uzvarētāju, tu kļūst ļoti atbildīgs un nopietnis. Protams, protams. Atceries, man vienais gadījās neliela ķibela. Atmiņos. Kopš tās reizes es mēģinu nopietni pieeja šajai lietai. Nu, Jāni, tu saki, ka tās bungas ir jālaiž. Es esmu gatavs jau to darīt. Laid, jā. Tātad jautājumos ar 2-1.5 uzvarēja Renārs Pēnēzis un arī... Tas bija viss. Lai es vēlēš vēlreiz. Un klausītāji balsamā ir 65-35 arī Renārs Pēnēzis uzvar un viņš ar kovērtējumā uzvar. Apsaisam Renāru. Paldies, paldies. Gribēju uzslavēt tiešām pretinieku šodienas. Viņš ir apliecinājis, ka Renārs ir īsta un varena latviešu sporta eksperta vārds. Un Renāru, varbūt grāvīt Renāru, tev ar kādu vārdi? Protams, apsveicu un tad jau lai tajā fināliņā arī izdodas uzvarēt. 5 LV.